Rīkstiņi! Un tagad pats galvenais! Medus burķele! O jā! Senītes viens, divi... Daudz! Tas ezītim... Rīkstiņi... Nu, arī ļoti daudz ir vāverītai. Un man viena medus burķele. Daudz. Tā, jā, bet cik man tur tās dienas tajā krantantīnā bija? Nedēļā. Divas. Paga, senītas ir daudz ezītim. Rīkstiņas. Un daudz vāverītai man... Viena medus burķele, bet dienas mums ir pārāk daudz. Būs jātaupa. Esiet taupīgi arī jūs, draugi. Nu, tāpat kā taupīgs esmu es. Un palīdziet saviem mīļajiem, nu, ar labumiem no saviem krājumiem. Jā, nu, tāpat kā mans vadātājs Pēters Galviņš man palīdz, jā. No Leļu teātra. Tiksimies drīz Latvijas Leļu teātrī. Atā!